Čau visiem! Tā, challenge turpinās. Tagad ir 27. diena un challenge mēs sākām ar apkārtmēriem. Paņēmu visus apkārtmērus ķermenim, lai zinātu atskaites punktu, no kurienes mēs sākam. Tā, kas ir izmainījies? Vislielākais progress ir krūšu apkārtmēriem, pleciem. Kas man vissliktāk, visvairāk nepatīk, tas ir kreisais biceps, kurš nav izmainījies principā necik, jo labais ir vismaz gandrīz centimetrs palicis lielāks. Viss pārējais principā proporcionāli visur nāk klāt pa kādiem pus centimetrs. Kājām arī pa centimetram klāt ir pusotrs pat. Kas varētu būt par kļūdām? Kļūdas. Uzreiz tā grūti izanalizēt visu procesu treniņiem un metodikām. It kā nekas tāds nebija krasi izlaisti treniņi vai uzturs kaut kas mainīts. Neko. Pie kreisā bicepsa būs jāpastrādā ar izolētiem vingrinājumiem. Visādus drop setiņus pamēģināsim. Apskatīsimies, kā tas visu izmaina procesu. Varbūt viņš nedaudz pienāks klāt, jo labais principā tur sūdzēties nevarētu. Ko mēs ar tiem drop setiem? Metodika tāda, ka mēs taisam vingrinājumu, vienalga, vai tas ir izliektais stienis, vai tās ir kantals rotējot plaukstu locītavu, taisam līdz atteicēju, ņemam mazāku svaru un pildam pēc tam tikai ar to vienu roku, manā gadījumā kreisais biceps, un vēl nobeidzam līdz atteicēju ar mazākiem svariem. Patestēsim droši vien kādas divas nedēļas. Tad jau es pie jums vērsīšos un pateikšu, kas ir izmainījies, vai tas ir devis kaut kādu rezultātu. Un turpināsim challenge un cerams uz tikai progresīvi. Tā, apkārtmērus, tā, kur mēs ņemam pleci, pirmais pleci. Plecus ņemam tā, ka visa apkārt ķermenim, man sieva palīdz, viens pats vienam pašam grūti tur mērlenti aplikt apkārt un nomērīt. Apmēram vidusdaļā ņemam visam ķermenim apkārt. Apskatāmies, kāds ir tas rezultāts. Krūšu daļai tieši pie krūšu līnijas. Viduklis, augštilbi, gurnu pozīciju. Bicepsam ņemam tā, ka sasmindzinām maksimāli biceps un tieši pašā pikā, kur ir pats platākais posms. Labai kreisē apakšdaumā arī nedaudz sasprindzinam un tieši platākajā vietā. Tas pats arī augšstilbiem, ikriem un vispārējo. Šobrīd, ja kādam interesē, labais biceps 47,5. Tā 50 man nekad nav bijis, varbūt pēc treniņa, bet es nekad pēc treniņa neesmu pat pārbaudījis, vai viņš ir bijis 50 vai nav. Bet mērķis tā kā būtu 50, jo tas jau skaitās tāds respektabls izmērs bicepsam. Tā, pie kā piestrādāsim? Piestrādāsim vairāk šobrīd pie kājām. Kreisais biceps. Jā, jo vispārējais principā apmierim. Uzturam. Kādas ļūdiņas varētu būt? Iekļausim no rītiem vairāk ogļhidrātus. Es kaut kā laikam no rītiem tos ogļhidrātus esmu varbūt mazāk uzņēmis. Tas būtu piebremzēs varbūt to masas augšanas procesu. Svars izmainījies, mums ir tā, sāku ar 96,7 kg, tagad ir 100,4, bet viņš svārs tās 100, 101. Cerams, vēl nedēļas laikā varētu kādu līdz kilogramam pielikt klāt. Centīsimies varbūt iekļaut vairāk tos ogļhidrātus. Tā, runājot par uzturu, kas varbūt seko man līdzi un vēlas arī, teiksim, piekopt kaut kādu tādu pašu dzīvesveidu uzturā, cik daudz obaltumiem, cik daudz ogļhidrātus dienā es uzņemu. Nav tā, ka katrā ēdienreizē man ir obaltumvielas. No rītiem es cenšos maksimāli bagāti uzņemt obaltumvielas, ogļhidrātus, šķiedrvielas. Tad obaltumvielas vienā ēdienreizē cenšos vienmēr, lai ir 30 grami. Tātad, ja man jāizvēlas, teiksim, kaut kādas olas, lai viņas ir tās 5, jo vienā aptuveni ir tie 6 grābi obaltumvielas, tad tur būs 30. Un kopā dienā 6 ēdienreizes. Plus neskaitot varbūt pēc treniņa kokteils, proteīna kokteils, vakarā kazīņas. Tā summiņa sasumējas no 2 līdz 2,5 gramiem uz savu kilogramu svaru uzņemu.
ohidrāti. Es viņus varēju. Ir tā, ka man varbūt dienas laikā es ēdu tikai ohidrātus ar šķiedrvieliem. Tad es nākamā ēdienreize izvēlos tikai obaltumvielas ar šķiedrvielām. Un retāk varbūt ir tā, ka man ir viss kopā miks. Ohidrāti, obaltumvielas, šķiedrvielas. Un esmu pamanījis to, ka man tā labāk organismus pārstrādā un tikai brokastīs, ja es cenšos ņemt visu kopā. Ko tas nozīmē? Tas nozīmē, ja es ēdu rīsus, tad es, teiksim, ņemu daudz zaļumus salātus. Ja es ēdu gaļu, zivis vai ko, tad arī ar dārzeņiem un zaļumiem. Tāda pilna ēdienreiz, kur ir ohidrāti, gaļa, zivis un dārziņi, varbūt man ir viena ēdienreiz dienā. Un pārējās visas miksētas. Nāk tuvāk treniņš, es izvēlos stundu pirms treniņa apēst ohidrātus vairāk. Pēc stundas man ir treniņš un es jūtu, ka man tas spēka pieplūdums ir lielāks, nekā tad, ja es apēdu obaltumvielas. Tā challenge, ar ko vispār, nu viņš sākās jā, ar tiem apkārtmēriem, ja kādam interesē, kāds ir apkārtmērs, teiksim, krūšu daļai pleciem, tā kā krūtis man ir tāds, nu, teiksim, izteiktākais, ko parasti pamana, jā, un izsaka komplimentus, krūšu tagad šobrīdējais 121 cm, bija nedēļa atpakaļ pusotra 123, jā, nu, pa 2 cm mazāks. Wow, es tāds skatos, domāju, kāpēc, bet beigās analizēju, un ko es sāku, es regulāri sāku staigāt uz masāžām. Masāžas, nu, sāku jūs, kad masas pieaugums radīja lielāku hipertonus muskuļiem, trapece savilkta, mugura visa savilkta, jā. Masāža man tas palīdzēja visu atslābināt, un, protams, arī uz to, kad muskulis atslāpst, viņš elastīgāks kļūst, nedaudz arī limfodrenāža sāk strādāt, limfa pēc, Un uz ūdens rētiņu arī uzreiz apjomu varbūt samazinājis, bet tas nenozīmē, ka spēks ir pazudis vai kopējais tas muskuļu, teiksim, efekts ir sliktāks. Tieši otrādi, tas dod iespēju muskulim augt efektīvāk. Nu jā, sākumā man bija tāds pārsteigums, wow, 2 cm nots, kāpēc, kur, kā, kāpēc, nu neko neesmu sliktu darījis. Visu treniņu, visu iet kā vajag, spēks aug, bet beigās, jā, nu tā masāža. Vispārējais ar mīnus zīmi nav, pleci kopumā no 134 cm apkārtmērā, tagad ir 140, tie ir 6 cm, tas ir daudz. Nu, protams, arī uz reliefu viņš arī ir pazudis, bišķi ūdeņaināks, bet tas uz starpsezonā, ja, kad tu dzeni masu, tas ir normāli. Riepa neaug, cenšamies turēt proporcionāli ķermeni, lai no vēders neiet pa priekšu un tas paldiņas nav vajadzīgs. Nu, mēģinam, teiksim tā, audzēt maksimāli sausu muskuļu masu. Tā, kad ir vēl apkārtmēri. Nu, biceps nav vienāds ar ikriem, bet, nu, tas būtu tas ideālais. Parasti vienmēr saka, jā, kaklu daļa, biceps, ikri jābūt vienā apkārtmērā. Nu, tas tāds ideālais, ja pēc kā it kā skatās. Biceps, ja man ir 47,5, ikri man ir 43. Nu, bišķiņ jāpiestrādā. Tātad, kas ir vājais punkts? Vājais punkts mums ir kājas. Nu, neko strādāsim. Tā, nu, sekojiet līdzi, strādāsim pie visa, kas mums te notiek. Tā, ja ir kādi jautājumi un vēlties kaut kādu informāciju iegūt un droši rakstiet, ja man nesanāk atbildēt uzreiz, nesatraucaties, mēģināšu to izdarīt brīvdienās, kad man brīvāks laiks ir. Darbdienās mēs visi strādājam, visi esam aizņemti un tas laiks nav tik daudz, lai veltītu visiem. Bet, nu, droši, jā. Tā kā tiekamies līdz nākamajai reizei.